Re, viss ēters ir te! Lai iegūtu finansējumu kādas idejas vai projekta īstenošanai, arvien biežāk uzņēmīgi cilvēki izmanto kolektīvās finansēšanas platformas. Turklāt tas jau projekta sākumā fāzē iesaista daudzus interesentus. Neviena viena grāmata, īsfilma, mūzikas ieraksts un citas inovatīvas idejas īstenotas tieši šādi. Kolektīvās finansēšanas ceļu izvēlējies arī Airītes stacijas īpašnieks, cenšoties no iznīcības glābt kultūru vēsturisku mantojumu stacijas bagāžas glabātuvu. Ar dažādu fondu atbalstu un īpašnieku ieguldīto finansējumu Saldus novada Zirņu pagastā esošā 1935. Gadā celtā Airītes stacijas ēka no grausta pārvērsta par industriālā mantojuma objektu, kas iekļauts valsts aizsargājamo kultūras pieminekļu sarakstā. Kopjot stacijas parku atklāti kādas būves pamati, izrādījies, ka te bijusi bagāžas glabātava, kas izlaupīta un bojā gājusi 90. Gados. Savulaik tādas ēkas pēc standarta projekta tika būvēts pie daudzām stacijām. Šobrīd puslīdz saglabājušās 2-3. Viena no tādām tepat Kurzemē, kuras īpašnieks piedāvājas to iegādāties, pārvest un restaurēt, citādi arī tā nolēmt iznīcībai. Tā kā laika ir par maz, lai piesaistītu fondu līdzekļus, stacijas īpašnieks pēc atbalsta vērsies kolektīvā ieguldījuma platformā Projektu banka. Ar šo projektu mēs ceram ne tikai izglābt šo ēku, atgriezt stacijas kompleksā to, kas šeit kādreiz ir bijis, bet arī iegūt papildus telpu mūsu radošajai darbībai. Projektu banka ir Latvijā bāzēta kolektīvā ieguldījuma platforma, kas darbojas aptuveni 5 gadus. Tā ir vietne, kur satikties radošu, inovatīvu, sabiedriski nozīmīgu ideju autoriem un cilvēkiem, kuri vēlas finansiāli kaut ar 5 eiro atbalstīt projektu īstenošanu. Šāda finansējuma vākšana Latvijā kļūst arvien populārāka. Platformas pastāvēšanas laikā izdevies finansējumu savākt 96 projektiem. Šogad līgumi parakstīti par 31 projektu. Veiksmes procents vai izdosies noteiktajā laikā projektam savākt prasīto summu, esot puse uz pusi. Ja gadījumā nesavākt, tad līdzekļus mēs atgriežam atpakaļ ieguldītājiem viņu projektu bankas kontā, projektu bankas maciņā, kā viņš mums saucās. Tas nozīmē, ka cilvēks to atgriezto naudu var izmantot vai no citiem projektiem, vai pieprasīt pavisam atpakaļ uz savu personīgo bankas kontu. Padurs mūžas īpašniekam Jānim Lazdānam ir veiksmīga pieredze līdzekļu vākšanā no šādām platformām. Diviem projektiem, mūžas sportiku un ēdamistabas logu restaurēšanai, tas iegūts no Francijas pūļu finansēšanas platformas Dartaņāns. Savukārt dārza terases atjaunošana no projektu bankas. Tas nav, ka tu vienkārši ieliec projektu bankā un viss. Tas, ko es daru, tas ir nopietnas darbs, jāstrādā ar sociāliem tīkliem, tā esu plakātus un tādas lietas, kā mēs zinām, mūsu tā, informācijas laikmetā pēc 5 minūtēm tieši aizmirst. Jāteic, ka ziedotāji kļūst arī par tādiem kā atbalstītā projekta draugiem, jo projekta īstenotājiem ir arī jāpadomā, kā katram pateikt paldies. Ieva Benefelda, Lans Peršavits, TV Kurs.